Re, viss ēters ir te! Nedēļa līdz vēlēšanām mēs varam teikt, ja mēs reiķinām iekšā iepriekšējās nobalsošanas dienas, kas jā, arī jau būs. Jā, tad pilnīgi noteikti. Tā kā pavisam maz laika ir palicis un centrālās vēlēšana komisijas karstais darba laiks, bez šaubām šobrīd tiešām tāds ir… Rit pilnās parā jau kādu brīdi droši vien. Kā iecirkņi ir aprīkoti, vai cilvēku gana, vai aprīkojuma gana, un beigās, kā šis process tiks iedarbināts. Par to visu Madarai Līcītei ar savu sarunu partneru šobrīd iespēja mums arī vēstīt. Labrīt, Madara! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Es pat teiktu savādāk, līdz iepriekšējās balsošanas pirmajai dienai ir atlikuši vairs tikai 4 dienas, jo iepriekšējā balsošana sāksies jau 26. septembrī. Un sarunai mums pievienojas Centrālās vēlēšana komisijas priekšsēdētāja Kristīna Bērziņa. Labrīt. Labrīt. Laikam jau vispirms jāprasa, vai vēlēšana komisijas ir gatavas darbam. Nu, vēl mums laiks mazliet ir, vēl viecirkņu iekārtošanas darbi priekšā, pēdējie semināri vēl šonedēļ, bet mēs gatavojamies, būsim gatavi. Sakiet, kā ar iepriekšējām vēlēšanām, vai šogad ir iecirkņi tikpat vai ir vairāk, mazāk? Iecirkņi Latvijā ir apmēram tikpat, 949 šobrīd, ārvalstīs 81, ārvalstīs ir mazliet mazāk vēlēšana iecirkņi nekā tas bija pirms 4 gadiem, bet nu kopumā līdzīgi. Kā jums ir veicies ar darbinieku atrašanu vai bija pietiekami? Es zinu, ka jūs vairāk kārt aicinājāt pieteikties vēlēšanu komisijas darbinieks. Tas bija atsevišķās pašvaldībās, tādā, piemēram, kā Rīgā bija pagarināts pieteikumu izsludināšanas tā kā termiņš, bet viss laikā tika atrasti un vēlēšanu iecirkņu komisijas Latvijā atroda pašvaldību vēlēšanu komisijas attiecīgi centrālā vēlēšanu komisija tikai skatās, vai visur pietiek to darbinieku un palīdz ar informāciju. Jā, un pirmdien jau sākās atsevišķos iecirkņos iepriekšējā balsošana, tad kā, kur tas notiks, kādos iecirkņos un kā cilvēki varbūt par to var uzzināt? Jā, vispirms es gribētu vērst uzmanību, ka Saeimas vēlēšanās tā gluži nav tādā izpratnē iepriekšējā balsošana, kā mēs esam pieraduši. Pašvaldību vēlēšanās pagājušajā gadā iepriekšējā balsošana notika visos vēlēšanu iecirkņos. Saeimas vēlēšanās mums ir to procedūru balsošanas sauc balsu nodošana glabāšanā. Tas nozīmē, ka cilvēki, kuri pat tiešām 1. Oktobrī nu nekādīgi nevarēs aiziet nobalsot, šī iespēja ir viņiem. Nu, piemēram, ir dežūra 24 stundas vēlēšanu dienā vai izceļos ārvalstīm tieši vēlēšanu nedēļā. Tad aicinām izmantot šo iespēju, bet visiem pārējiem ir liels lūgums ieplānot balsošanu tieši vēlēšanu dienā, jo šie balsu nodošanās glabāšanā iecirkņi ir tikai viens katrā pašvaldībā un attiecīgi Rīgā 20. Tātad tur prognozējums, ja visi gribēs nobalsot iepriekš, tad tur noteikti to izdarīt nevarēs, jo būs lielas rindas. Tā ir cita pavisam procedūra. Es saprotu, ka ir vēl kāda nianse, ka cilvēki var nodot balsu iepriekš un var pārdomāt, var piemēram uzzināt kaut ko par savu nodoto partiju netīkām un teikt, es pārdomāju, atdodiet man balsu atpakaļ un balsot vēlreiz. Jā, tā tas tiešām arī ir, to nozīmē tā balsu glabāšanā, jo Satversme nosaka, ka Saeimas vēlēšanas notiek vienu dienu. Tā tad ir jānodrošina šie iespēja cilvēkam arī pārbalsot, jā, par šo periodu, nu, piemēram, no pirmdienas līdz sestdienai, nu, viņš ir uzzinājis kaut ko par to sarakstu, par ko varbūt nobalsojis nodevis balsu glabāšanā. Jā, tā kā tā ir. 66 vēlēšanu iecirkņi šādi mums ir. Darba laiks pirmdienā, ceturtdienā un piekdienā, dažas stundas dienā. To var uzzināt mūsu uzziņu tālruni vai mūsu mājaslapā noskaidrot. Nu, un jā, tiešām, kā jau teicu, aicinam izmantot tos vēlētājus, kur tiešām nekā nevarēs nobalsot vēlēšanu dienā. Un jāatceras, ka Saeimas vēlēšanās atšķirībā no pašvaldību vēlēšanām mēs varam balsot jebkurā vēlēšanu iecirknī. Pat, ja jūs dodaties sestdien kaut kur izbraukumā, nezinu, pretī zelta rudenim attiecīgi, tad arī tur pa ceļam var nobalsot. Vai jūs reiķinājis, vai šī pārbalsošanas iespēja neradīs haosu vai nebūs lielas rindas? Nu, šī pārbalsošana parasti mums arī, šī nav jauna lieta. Tādā ziņā jau divās Saeimas vēlēšanās šādā iespēja nodot balsu glabāšanā ir bijusi. Attiecīgi, tas, ko vienmēr novēro, tiešām ir rindas pie vēlēšanu iecirkņiem, bet pārbalsošana tādā izpratnē, nu, kas ir haoss, es domāju, ka nevajadzētu būt. Tur ir savas procedūras, instrukcijās noteiktas, attiecīgi, ja iecirkņu komisija tās ievēros, tad arī visas balsis saskaitīsim.
Vēl mums laikam jāatgādina gan tiem, kas balsos iepriekš, gan tiem, kas arī balsos īstajā vēlēšana dienā 1. oktobrī par dokumentiem. Kādi dokumenti būs derīgi? Jā, tā ir laba ziņa tiem cilvēkiem, kuriem ir tikai ID karte. Tātad vairs nav nepieciešams, lai nobalsot vēlēšanās veltāju apliecības, ja jums vēl tāda informācija palikusi prātā no saimas iepriekšējām saimas vēlēšanām. Tātad dar balsošanai gan Latvijas pilsoņu pase, gan Latvijas pilsoņu personas apliecība ir derīguma termiņš, protams, jāpārbauda. Bet šeit arī ir tāda pozitīva ziņa vēlētājiem, ka ja jūs neesat paguvuši, jums pasas vai ID kartes termiņš beidzās pandēmijas periodā no 2020. Gada 1. Marta, tad vēl ar šo dokumentu arī var nobalsot. Vēlēšanas jau pie durvīm. Sakiet, varbūt kāda ir lielāka izaicinājuma jums kā vēlēšanu galvenajiem rīkotājiem šobrīd? Nu šobrīd, es domāju, mums, kā Centrālajā vēlēšana komisija, tas vienmēr ir šobrīd kapacitātes, darbinieku tāds trūkums un attiecīgi arī mēs nogurums, bet ja valstiski runā, tad es droši vien lielākais uztraukums šobrīd ir par vēlēšanu drošības, IT sistēmu drošību jautājumiem, bet arī šeit mēs tiešām esam sadarbojušies ar drošības iestādēm un sekojam līdzi, vai kāds mums negrasās tā kā uzbrukt un kaut ko ļaunu darīt, bet šobrīd tā kā viss ir mierīgi. Sliekam šajā rītā jums teikšu lielu paldies par sarunu. Jums lielākais darbs vēl tikai priekšā, lai veicās. Un kolēģi tagad.